Geto podcasts, Edgars Sniegs, un mums ir viens ļoti, ļoti īpašs viesis, taisnā ceļā gandrīz no Parīzes, 8. vieta BMX freestylā, tas ir Ernests Zebolds. Čau, čau visiem! Kā jūties? Es jūtos labi, jūtos atpūties, jūtos tiešām, tiešām patīkam un arī tiešām esmu motivēts strādāt tālāk. Tad, kad tu Parīzē brauci, mēs šeit birojā, un es domāju, ļoti daudz cilvēku arī Latvijā sēdēja pielipuši pie ekrāniem, fanoja tev līdzi, tu izties tāds ļoti, nu, gan priecīgs, nu, no vienas puses, un reizēm tā, ka cilvēki tādi baigi priecīgie, liekas, ka viņi nav savākti līdz galam. Kas vēl ar tevi darījās tanī brīdī, kad tu brauci? Kad brauc, man nekas pa lielu nebija galvā, tikai tas, ka jādara savs labākais un tas, ka jābūt mierīgam, bet es vienkārši tas, ka es pirms kvalifikācijas es biju salicis to braucienu un es gulēju gultā, sēdēju mājās un es domāju par braucienu un es neesmu laimīgs par to braucienu. Un tad es domāju, kāda jēga, tad es visu jau daru, ja es nejūtos priecīgs par to. Un tad es samainīju to braucienu, parunāju ar treneru, apmainījām un tad tas prieks parādījās, tā motivācija arī daudz lielāka un tiešām es izbaudīju visu braucienu laiku un tad viss tā... Tas prieks arī parādījās un tās priecas pazud un es un mans ritens. Principā, tie cilvēki, kuri īsti nezin, kas ir BMX freestyles, varbūt tu vari dažos vārdos pastāstīt, kas tas īsti ir? Es arī es taisu, tas ir tā kā akrobātika vai vingrošana uz riteņu, vienkārši tu griezies un tas ir... Jā, protams, divi ritens, bet mazāks nekā parastais ritens un bez bremzēm. Lielākai daļai ļoti reti, kam ir bremzes un mēs taisam daudz triks gaisā. Griežamies, kāpjam nost no riteņu un griežam riteni, griežam stūru, atlaižam rokas, visi iespējams tāds triks, ko var iedomāties. Tas ir tā kā freestyles, tu var darīt, ko tu vēlies un nav noteikumu, tu vienkārši brauc uz vienu riteni, uz priekšējo aizmugurējo, un tiešām izbaudu to, kā, es nezinu, citiem jā, kā hobijs, man, protams, kā profesionāls sports, bet jebkurš var nākt un to darīt jebkurā līmenī un piedalīties arī Latvijas sacensībās. Kā tas īsti notiek, ja runājam par to vērtēšanu? Tu saki, tu salika braucienu, ir kaut kāda, es nezinu, tā kā skala, kur tu saki tā, tad jā, tu tur apgriez riteni ap stūri, tas tur ir viens punkts, ja tu izdari kaut ko citu, ir divi punkti, tas tā veidojas? Nē, tur vispār, manuprāt, tur... Tas, tagad kādreiz, jā, tu skatījies, es nezinu, tur dulākie triku vai jā, bet tagad, jā, tas galvenais ir tas kopskats, manuprāt. Tas, ka jābūt visam tiešām tīri, bez kļūdām, jo jā, tagad arī olimpiādē tu varēji vienkārši vienā trikā nokļūdīties, viens triks nesanāk, pieliec kājām, tu esi ārā. Tāpēc kvalifikācija arī ir tas dūlākais, tev ir visam jābūt perfekti, tev ir divi tie braucieni pa minūtei un nu jā, tev jāizmanto tā kā vērtē, protams, ne tos triks, nu tā kā tas triks to dod, tas triks to, nē, tas ir tā kā tas kops, kad tu izmanto visu parku, cik tu augsts lec, cik oriģināli, protams, tā triks sarežģītība bez tā nekur un... Bet pa lielam ir tie pamata triki, kas ir, nu, tā kā visiem, un tad apmēram katrs, tā kā oriģināls, katram ir savējais, ko tu pieliec klāt to, tā kā vodziņu. Jo, manuprāt, tieši bija tā skaisti olimpiādē redzēt, jo mēs katrs braucējs bijām savādāks. Mēs nebijām, tā kā, viens stila braucējs. Tāpēc bija, manuprāt, arī tiesnešiem grūtāk novērtēt, jo tiešām mēs bijām katrs savādāks un arī izmantojām skateparku savādāk, tāpēc... Manuprāt, jā, bija daudz grūtāk viņam un arī, manuprāt, interesantāks cilvēkiem skatīties, jo citreiz sacensībās ir tā, ka tu taisi daudz braucēji ir tāda līdzīga un tad, protams, tu labāko novērtē vislabāk un tad tas, piemēram, tas otrs vai trešais labākais, piemēram, pat netiek tālāk. Bet, nē, mums nav tas punktu skala, vēl nav, bet mēs vēlamies ieviest, nevis tā kā tas triks to, bet vienkārši uzlabot un tas, ka mums ir tie 5 tiesneši, viņi iedod to rezultātu, bet es vēlētos, ka tā, kad tev sliktākais un labākais rezultāts iet nost, tā ir citās sacensībās, un manuprāt, tas vienkārši arī būtu loģiski, jo es tiešām esmu rēķinājis vairākus tos veidus, un piemēram, tev no tiem 3 tiesnešiem, nu, tā kā sanāk,
8,6, bet tev, piemēram, viens ielicis vairāk, viens tas ielicis mazāk, tev sanāk, piemēram, 8,5,3. Nu, tā kā 0,7 punktā ir liela atšķirība. Tu var tikt finālā un tu var netikt finālā. Tāpēc es domāju, ka tas būtu ļoti, ļoti labs veids. Un arī tas, ka uz tablo parādītos, kad izlec tas tiesnes iedev tik punkts, tas tik. Un tagad to nerādi, jā? Tagad neko nerādi. Nu, tā kā... Viņiem nav tā kā atbildība. Nu, tā kā tu ieliec un viss tu vajag prom. Nu, viss čil. Jā, nu, tā kā, jā, protams, tu paskaties, vai tur kāds bija dusmīgs vai kaut ko, bet tā, ka tiešām tu uzņemies vainu par to, ka tu ielik mazāk vai tu ielik pārāk daudz. Nē, mēs to nezinām. Nevien brīdi mums nemaz neļauj, nu, tā kā strīdēties. Mums tas neko neietekmē. Tā, kas ir tie tiesneši, tie kaut kādi, nezinu... organizāciju vadītāji vai tie paši braucēji? Braucēji, izbijuši braucēji, bet vienkārši tas, ka katrs arī ir no savas valsts, nav tā, ka viņi ir, es nezinu, labākie draugi un tur kādreiz braukāja kopā vai patīk tur viens stils un tur apmēram ir arī savākt, manuprāt, katram ir tā kā arī savs stils, tas braukšanas stils, skatījums uz to BMX, bet jā, manuprāt, vajadzētu, kad parādās tie 5 rezultāti. Manuprāt, arī vienkārši skatītājiem mājās būtu daudz interesantāk, jo tagad vienkārši izlec tas rezultāts un tu tāds kur vieta būs, tā būs. Nu, tā kā tu neko neietekmē. A tad tev izmetās tie 5 rezultāti un tev tāds, oj, labs. Nu, tā kā tev tā kā tās sajūtas, ka tu tur būtu kaut ko ietekmēt. Jo tagad tāds sajūta, ka tu, nu, es nezinu, man tā šķiet, ka tu neko tā nevar ietekmēt. Tev izmetās tas rezultāts, izmetās. Tad vismaz tie 5 un tādā sajūta vismaz kaut kādi, vismaz tās sajūtas, tā kā tā intriga. Mm-hmm. Jo, manuprāt, nav tajā freestylā tagad tā intriga. Viss tik profesionāli notiek, viss tik ātri notiek. Un, manuprāt, vajadzētu vairāk to intrigu. Tas būtu līdzīgi droši tā kā boksā, ka tur ir zināmi tiesneši, un pēc tam to arī var uzzināt, kas kā ir novērtējis, un pēc tam arī runāt īstenībā, vai tas cilvēks vispār, nu, teiksim, tā ir adekvāts, un vai tur nav notikusi kaut kāda iejaukšanās no malas. Jā, un, manuprāt, arī vajadzētu mainīties viņām. Nu, tā kā, jā, vajadzētu būt... Nu, tā kā ir tie tiesneši, jo basketbolā jau arī laiku netiesā, piemēram, tie 2-3 tiesneši. Jā. Nu, tā kā man viņi mainās. Tāpēc es, a šeit ir tā, ka visi vien tie paši? Visu laiku vien tie paši, tāpēc es domāju, ka vajadzētu, jā, vismaz būt tā kā apmēram 10, un tad tur, nezinu, mums ir tie 5, un tad tur mainās, izsauc tos tagad uz tām sacenzībām, un katreiz mainās tā kompānija, bet jā, mums jau nav tie tiesneši tik daudz, tāpēc jau tur jau tā lieta. Nu, interesanti. Bet, nu, tavs sasniegums finālā, augstākā punktu summa, rekords, varēja vēl bišķīt vairāk, vai tas bija, nu, tāds maksimums, vai tas bija vispār pārsteigums priekš tevs paši? Protams, tas bija patīkami, kad tu davīji tos 87, es vēlējos 88, vienkārši tas, ka man nesanāca tik tīrs brauciens otrais. Man bija labi triki, bet nesanāca tīrs. Es tur vienā vietā vēl neatlaidu rokas. Pirmie divi triki, manuprāt, es aizlicu pārāk tālu. Jo bija tāds, ka vajag, tad parasti, ka tev vajag, tad tev parasti tā izdodās, jo tu pārāk daudz gribi, bet jā, vienkārši tās mazās nianses braucienā, tās būtu izlabojis, būtu bijis tīrāks, tad es domāju, būtu bijis, es domāju, to vienu vietu augstāk, virstā, kas bija 7. Vietā, es domāju, es būtu 7. Mm-hmm. Ne augstāk, ne, es tagad neplānoju, jo, manuprāt, nākošais bija 90, tie 6 braucē. Un es domāju, ka es 7. Vietu būtu apbraucis, jo es tiešām ticu, ka manajā trika bija tāda labāka un tas brauciens bija labāks, vienkārši tas, ka nebija tik tīrs. Un tas viens triks vēl nesanāca, tā kā, un tur pamatīgi uzkāros, tā kā tas nebija tā drusciņa. Bet īstumā interesanti no malas raugoties, nu tā nezinot tik daudz tās detaļas, šķita, ka tu ļoti pārliecināti, ļoti, tiksim, tā droši brauc, un to kļūdu es pat tā baigi nemanīju. Nu, tas jau bija tā ka sākumā, tāpēc jau, manuprāt, tur tik ļoti jau nevarēja redzēt, ka es nokļūdījos, jā. Es tā kā pats pat varu teikt, es tik ļoti uzkāros, bet es nezinu, es kaut kā uz pieredzīti paņēmu, un, bet es tiešām uzkāros, un es braucu, un es tāds pirms tā 3-6 triple tail, nu, kad trīsreiz apgriez riteni, ko es arī nebiju līdz šim taisījis sacensībās, es tāds braucu tajā otrā braucienā, un es tāds, nu, man nav spēka, nu, tā kā, nav jauda, es jūtu, es zinu, kad jau uzkaries, tad tev, tas ir sacensība braucienas, tev sadzenās kājas, un es braucu, un es tāds varbūt netaisīt, es tāds kāds netaisīt, es taisīšu divus, tad kādi jāk braukt tālāk, nu tā kā, vai nu tad es krīt, vai nu man sanāk, un man sanāca, un es nosaidos, un vēl sanāca labāks nekā, nu tā kā vairāk punktu nekā pirmajā, tad vispār izcil, un vēl sanāca viss, un vēl noslēdzošais, tā kā, ne, tās emocijas bija neaprakstāmas tajā braucienā, ko es visu laiku domāju, un vēl, pēc brauciena, kad viss uztaisīja un tiešām bija,
ļoti, ļoti patīkams sajūts, tiešām. Nu, skatoties uz tiem taviem konkurentiem, tur varēja redzēt, ka daži nu, riktīgi riskēja, ka viņi iegāja kaut kādā super fullhausā. Bet bija arī tādi lieli nu, vārdi, ja tā var teikt, kuri tā kā nokrita, kuriem līdz galam nesanāca. Kā ir, tā, ka tādā braucienā tu nokrīti? Tev ir noteikti gadījies? Tas ir, jā. Man Eiropas spēlēs pagājušajā gadu tā notika. Un vēl Eiropas spēles man jo bija ļoti svarīgs. Nu, tā kā posums ļoti svarīgi punkti bija nopelnīt. Jo Eiropas spēles, nu, tā kā Eiropas čempionāts tās ir. Vienkārši tās bija Eiropas spēles, bet mums bija Eiropas čempionāts. Tas ir... Jā, trešais augstākais, kur tu var visaugstāk punktu nopelnīt. Un es nokritu pirmajā braucienā finālā. Un tas nebija patīkami, jā, bija tīpaši tas, ka man vajadzēja dabūt daudz punktus. Un tad es vienkārši nokritu un es tāds piecēlos. Un es nevienu brīdi neapšaubīju neko. Un vai es taisīšu to triku, vai es netaisīšu, es piecēlos. Es izbraucu apli, pamāju publikai un es uzbraucu augšā un apsēdos. Un es tāds, man sanāks, nu... Nebija nevien pat procents tur tas, ka man nesanāks vai domas, ka tāds galvā man bija tāds, man sanāks, tas izdosies, jo tas bija tiešām tāds triks, ko es taisu visu laiku, man visu laiku arī tā kā padodās, jā, protams, tu jau treniņos kļūdies, bet tā man izdodās un uztaisīt un sanāk un it īpaši tur man sanāca. Un jā, otru nobraucu vienkārši brīnišķīgi, tas Eiropas čempionāta brauciens, manuprāt, ir arī viens no labākajiem līdz šim man, viņš bija pilnīgi tīrs, es izdarīju visu labākos trikus, ko es tur varēju izdarīt. Un iegūt 4. Vietu, manuprāt, arī par punktu atpalika no trešās, varbūt pat mazāk. Un es skatījos mājās, un man šit, ka es pat... Man pietrūk kāds viens lielāks triks, un es varēju iebraukt trīniekā tur, jo es biju līdz pēdējām braucienām, es arī biju trešā vietā. Mm-hmm. Jo francūzs, kas ir favorīts, viņš nokrita arī pirmajā braucienā. Un tad otro brauc, un tad viņš vienā trikā tā noraustījās, es domāju, nu viņš nokritīs otrā arī, bet ne, viņš nenokrīt, un viss sanāca, viņš nobrauc viegli braucienu, jo viņš zināja, ka viņš angli nevarēja tur apbraukt, un viņš arī nospēlēja, nu tā kā spēli, jo viņam nebija tur jāuzvar, viņam bija arī jānopelna punkti. Protams tās, nu tā kā, manuprāt, tā nepatīkam teikt, un tas, ka viņš tā darīja, bet to varēja redzēt, ka viņš tā kā neriskēja, jo... Lai, jo tie punkti ir tik svarīgi, un mums ir kaut kāds 8 sacensības, kas vērtējās tikai uz olimpiskām spēlēm, tāpēc tas nav daudz, tu tā kā viens izlaidi, tas ir, un viņš vēl 23. Gada čempionātā vēl netik pat pusfinālā, tāpēc viņš tur vispār nekāds punkts nedabūja, tāpēc, tāpēc viņam ir tīpaši bija labi, no, nu tā kā svarīgi labi nobraukt. Bet nu viens ir, ka tu fizisko trenē, es domāju par to mentālo, ja tu uzreiz varēji piecelties un, kā saka, savākties un nobraukt to nākamo braucienu, tev ir kaut kādi treniņi, tev kāds palīdz, lai tu tā kā spētu savākties? Nē, man, es vispār teiktu, ka man nav neviens tāds, kas man palīdz mentāli. Tas ir, tas es esmu, kas man palīdz. Tas ir tiešām, es sev ticu uz visiem simts, ka es to izdarīšu. Jo es arī uz treniņiem tiešām uz visiem simts iekšā, un ja man ir kāds tāds šaubas, vai es nezinu, tāds, es nezinu, kāds darbs, kas man ir jāizdara, un kas man traucē treniņā, es viņu izdaru pirms tam, nevis atstāju uz vēlāk, un jo tās mazās visas lietas ļoti, tāpēc es arī slēdzu lidojumu režīmu treniņos, lai man neviens nezvanītu, un es nezinu, pateikt tur kaut ko, vai tur, o, nāks tur, vai es nezinu, nāks šeit, vai... Un tad es jau bieži saku nē, un tāpēc ir tīpaši, tas nav patīkami, un treniņā ir tīpaši pateikt nē, vai es nezinu kaut ko. Bet jā, tas vienkārši, es tiešām daru savu labāko katru dienu, un es tiešām vienkārši, es nezinu, es jūtu un zinu, ka jā, es ieguldīšu to darbu un būšu no tiem, tas top džeks pasaulē, un vienkārši man vajag tos trikus, vajag to skateparku, tas ir pats svarīgākais. Un vienkārši viņi nāks tie triki, jo tiešām, nu tā kā, es arī to skatījies un arī vienkārši tam tic, tiešām, nu tā kā katram ir savs laiks un katram karjera notiek, kā viņam notiek, jo tu neko nevar sasteigt. Un man mamma ir tīpaši vienmēr saka, nu tā kā nesteidzies laikam pa priekšu un es vairākas reizes steidzies un tad tikai sūdz sanāk, tāpēc nevajag steigties laikam pa priekšu, tiešām vajag, jā, vienmēr vajag darīt savu labāko, tas ir vispār, nu tā kā, jebkurā lietā vienmēr es cenšos vienmēr darīt, cik vien labi var, jo
tas, manuprāt, ir vienīgais, ko tu vari ietekmēt. Darīt savu labāko un, protams, būt pozitīvam, bet tā, jā, darīt savu labāko un tā es arī, es nezinu, kļūst mentāli spēcīgāks, vienkārši dara un, manuprāt, nu, tā kā, tev vienmēr, tā kā, es nezinu, šķiet, ka tu dari vairāk nekā pārējie, tāpēc, bet es tagad var, es kādreiz tā domāju, nu, tā kā, o, es gribu vairāk darīt nekā, es nezinu, trenēties tur vairākas reizes vai trenēties vairāk nekā viņš. Bet nē, tagad es vienkārši trenējos tiešām, cik man treners arī saka, un es tiešām paļaujos uz to, un es vienkārši daru, un cik vien labi var, un es tikai, es nezinu, eju uz priekšu un tiešām daru savu labāko. Tu esi no Ventspils, vai ne? Jā, es esmu no Ventspils. Es Ventspils vai Ventspils? Nu, es saku Ventspils, bet es zinu, ka cilvēki, manuprāt, es nezinu, visās reklāmās vai kur pa radio vienmēr saka Ventspils. Es nezinu, tāpēc, ka Venta, tāpēc jā. Jau. Bet es vienmēr saku, es esmu no Ventspils, es nesaku tā, es nezinu. Es arī nezinu, godīgi sakot, nezinu, kā ir pareizi. Bet tāpēc jau saku, tāpēc, ka Venta, tāpēc jau ir Ventspils. Tāpēc, bet es vienmēr saku Ventspils, es nezinu. Es esmu Ventspilnieks, vienmēr es dzīvojuši arī Ventspilī un arī tagad es jā, nenorauju tik ļoti tās galotnes, bet kādreiz es... Es nezinu, tagad, kad es sāku braukt uz Liepāju, jā, man visi vienkārši nu, visu laiku aizrādīju un spējās par to, kad tu norauji galot, un es tagad, jā, es, protams, norauju jebkurā gadījumā, bet netik ļoti, kad katrā vārdā, katrā teikumā norauji galot. Man liekas, Ventspils arī, domājot par tavu sporta veidu, ir nu, tāda viena no unikālām vietām, kur ir arī skateparks. Šogad Gigi Festā tur bija jauns asfalts uzlietas un varēja to arī justnot, kas ir vairāk ar dēli, kas brauc, nu, ka viņiem tas bija daudz nu, tāds patīkamāks moments un plāns, ka tas skateparks arī attīstās turpmāk. Tavas atmiņas, tava pieredze, ko tu vari teikt par šo skateparku un kādu lomu bija tavā dzīvē? Vai ļoti liela loma, jo tas ir tāds, nu, tā kā, tas ir mājas, es tur uzaugu un tiešām es tur jūtos, kā, nu, ka es tur piedaru. Un vienmēr gāju tur, kaut vai, ja tu jūties slikt vai jūties labi, es tur devos. Un vienmēr skateparks tur ir bijis un vienmēr viņš man palīdz un, manuprāt, ļoti labs pamats ielikt no tā skateparka. Jā, viņš nav no labākajiem, tur nav pasaules līmeņa, bet viņš ir sarežģīts un, manuprāt, tas sarežģītums iedod to. Labo pamatu, un ir īpaši tas, ka ir betons, tev ir tas daudz bailīgāk taisīt, bet es nevien brīdi nemaz neesmu domājis par to betonu, kad ir bailīgāk, jo es tur uzaugu. Man nav tāds, nu, tā kā iespējas uz finieru vai uz koku, jā, jo, bet es tur vienkārši uzaugu, un jā, tiešām darīju visu savu labāko, un tās sacensības arī tas, ka viengādi geto gēmos nedabūju, nu, tā kā man neuzaicināja, tad es domāju, kāpēc man neuzaicināja. Tad es nākošā gadā tiku vienīgais finālā un vēl apbrauc visu Ventspilnieks un tad jā, tad no tā laika man uzaicināja un jā, no tā brīža visu laiku uz geto gēmē brauc. Šogad es arī būtu brauc, vienkārši tas, ka bija nedēļa pirms Olimpiskām spēlēm, tāpēc es nebiju. Nu jā, loģiski. Bet tā, manuprāt, es biju, manuprāt, trīskārtējais vai četrkārtējais, manuprāt, čempions, tā kā, nu, 23, jā, manuprāt. 20, es nepiedalījos, tad jā, manuprāt, 21, 22, 23, jā. Trīskārtējais, jā. Kas ir tie cilvēki, kas tusē skateparkā? O, es pat nezinu. Kas iet, ka, manuprāt, kas grib iet atpūsties. Tāpēc, ka tu, manuprāt, cilvēki, kad iet uz klubu, manuprāt, kad vienkārši vēlās atpūsties un tur iet atpūsties. Es nezinu, Ventspilī vēl pēc tam, tu viņš ir tik liels, tā kā skateparks, tu tā kā neredz, vai tur kāds sejš stūrī vai nē. Un tur vēl var aiziet aiz rampas un visu kaut kur, manuprāt, vienkārši, es saku, ka tur tā kā mājās tu jūties, un manuprāt, tur ir tribīnes un tā, bet es nezinu, tā citās vietās es pat nezinu, kur pat tā iet kāds, es nezinu, tā kā dzert uz skateparku, es pat nezinu, Liepājā, manuprāt, nemaz nevar, tur ir policija uzreiz klāt, jo tur arī ir kameras, es nezinu, vai Ventspilī ir kameras, bet... Tā, es pat nezinu, es neesmu viņus iepazinis, un es nekad, es ne, nekad nesaku nekad, bet es neesmu vēlējies nemaz iepazīt. Nu, tiem, kas, tas tie, kas tusē autobus pieturā uz solīdzi, nu, vai katrā pilsētā tāda ir, bet es vairāk domāju par tiem cilvēkiem, ar kuriem tu braukājies, kuri arī mēģina sev attīstīt. Kā tu esi redzējis, tu šis uzaudzis tur? Jā, es pat nezinu, kā teikt, jo es ar nevienu baigi netusēju. Es vienmēr esmu viens pats bijis. Es neesmu baigi tāds, es nezinu,
Ja viņi gāja, nu, tā kā vairāk gāja atpūsties, es gāju tiešām, lai strādātu. Un es aizbraucu stūri, es ieliku austiņas, es gāju savā stūrī, braukāju, un tad vienmēr, ho, Ernests iedomīgs, atkal atbrauc, nerunā. Nē, es atbraucu, jo es tiešām tajā dienā gribēju to un to uztaisīt, tos un tos triks uztaisīt, tad es nevien brīdi tā kā baigi nedraudzējos. Un kad es sāku braukt uz Liepāju, tad jau es vienkārši arī tur sāku vienkārši braukāt un darīt visu, un, bet nevien brīdi neesmu bijis tāds, kad es eju skate park tusēt. Es vienmēr, jā, es esmu gājis tusēt tā kā ārpus, bet tā skate parkā nē, es vienmēr esmu gājis tikai darīt savu labāko, un es neesmu tusējuši arī ar tusētājiem, tāpēc es nemācēšu tev pateikt šoreiz. Es domāju, interesanti, nu, ne visi, man šķiet, ka ne visiem cilvēkiem ir lemts vai paredzēts, ka viņš varētu nodarboties ar ekstrēmiem sportveidiem. Nu, piemēram, man vestibulārais aparāts ir tāds diezgan šaubīgs, un man pat tur ritentiņu uzmetot galvu sagriežās. Nu, tanī brīdī, kad es skatos, kā tu tur lido atlaid rokas un uz kaut ko izdara, man liekas, ej, tu nost. Nu, ja vēl mans bērns kaut ko tādu izdomā, tas vispār būtu tu bišķīt, nu, viegli sabijies. Tāpēc jautājums, kādam varbūt jābūt tam raksturam mentalitātei, lai vispār nodarbotos ar ekstrēmo sporta veidu kādu? Manuprāt, bērnībā vienkārši to ir, lai labu laiku pavadītu, manuprāt, jo vairāk es esmu dzirdējis, tur bērni grib iet, es nezinu, protams, ir forši iet uz privātajiem treniņiem un tā, bet manuprāt, galvenais, mēs pavadījām visu dienu skeitvarkā, mums nebija nekāds treners, nekas, nu, negājām ne uz privātajiem treniņiem, neko. Jā, tas ir forši, tev ir, nu, tā kā pievērš uzmanību, bet manuprāt, ja tu eji tikai uz privātajiem treniņiem, tas nav tas, jo, manuprāt, tev vajag iet gan, nu, tā kā vairāk, protams, iet atsevišķi vienam pašam, jo tu jau attīsties, iepazīst sevi, jo, bet tā, manuprāt, vienkārši, es nezinu, būt atvērtam, jā, būt mērtiecīgam, darīt tiešām to, kas patīk, un, es nezinu, es nesakoju vispār likumiem. Man ir vairāk teikuši, tev vajag to triku, šito triku. Es vienmēr es teicu, davai, nāc pats braukā. Nu, es vispār nesaprotu, kāpēc cilvēki saka, o, davai, tu vajag šito. Nu, tā kā es vispār nesaprotu, jā, es nu, tā kā ieklausos vienmēr. Gan labi, gan slikti kritika ir kritika. Nu, tā kā cilvēks arī jebkurā gadījumā grib, lai tu nu, tā kā izaudz. Un viņš domā, ka tā ir izaugšana no viņa puses, bet es vienkārši tiešām vienkārši es gāju, es 10 gados sāku, man pat nebija ritenis, man nebija BMX, man bija ātrunieks, es braukāju ar ātrunieku, es nezinu, ja es kādu redzētu ar ātrunieku parkā, es viņam uzdāvinātu riteni, bet es tiešām šokā un, vai, tas, ka jā, ka es sāku ar lielo riteni un taisīju triks, jo padomā, ātrum pārslēdzējis riteni, nu, tā kā braukāt par rampām, taisīt triks, manuprāt, kaut kā vispār neiet kopā, un vēl tas, ka tev riepām ir protektors, un tas, ka tu var, jo tas protektors tu var izslidēt, ka tu brauc uz sāni, jo viņš jau tā kā ieliecās, un tad, bet es saku, vienkārši iet un tiešām labi pavadīt laiku, un tad jau vienkārši ar laiku saprast, kas tev tiešām patīk dzīvē, un ja tev patīk ritenis, trenējies, bet tā, manuprāt, es vispār nezinu. Tagad jau mūsdienās jau jā, vairāk liek, nu, tā kā, manuprāt, liek sportā iet jau no bērnības un tur rītīgi trenēties un tā, bet, manuprāt, tas prieks jau pats galvenais tajā dzīvē, manuprāt, nevis, ka tev tiešām liek iet un, manuprāt, man nevien brīdi nekur neviens nav līdzis iet, man es tiešām pasakos saviem vecākiem par to, man nevien brīdi nav teikuši man pat skolā nelikt mācīties, nu, tā kā, viņi man uzticējās, ka es visu izdarīšu, jā, es biju neģēles skolā, bet es vienmēr izdarīju darbus un nevien brīdi nebija tā, ka nu, kad ir slikt. Kāpēc neģēles? Nu, man patīk adrenalīns, man patīk darīt sliktas lietas, un es nezinu. Kas tas izpaudās? Kas ir vienkārši vienam viens ir slikts, otram otrs slikts? Kāds piemērs? Es pat nezinu, vienkārši. Kā ir vienkārši tā, ka tev skolā, ja tu kaut ko slikti izdari, tad zināji, ka zēbalts vainīgs. Un tāpēc, manuprāt, es ne tik slikts, kā tagad varbūt izklausās, bet vienkārši tas, ka, es nezinu, nemācījos, jā, nu neklausījos. Nu vājāk sabižoja? Nu, tā varbūt, tā, es nepadomājāt. Nē, es nedomāju, nē. Nu, tā kā kādi jāk, tev nu, jau nav tas adrenalīns, tad, nu tā kā nekas nenotiek, neturpinās. Bet, tā, ne, vājākos neabižoja.
vairāk ar draugiem vienkārši paķert uz āķi un tā, un, ka nezinu, tur biks viņam novilkt tur klases priekšā, kad viņš tur ir viens pats. Bet, vai es nezinu, tur drēbs, bet tā es baigi neko neatceros. Tas, ka mēs blaks mājā iemetām bombenes vienkārši paskastītē un uzreiz neviens nezināja, bet atnāca uz skolu un zināja, ka tie ir mēs. Bet tā palielina neko, nu, tā, ko es atceros, tik slikti nedarīt. Tas, ka man vienreiz apstādinājās skolu, tas vispār bija vāks. Es braucu mierīgs uz skolu, es kavēju kontrolu darbu. Es braucu, man apstādina policiju vienkārši, man apstādināja par to, ka man nav brems. Man uzlika sodu, man bija jāiet uz policiju, man uzlika 7 lats sodu man šeit. Un bija jāuzliek brēmas. Nē, protams, ka nē. Tad es kādu laiku uztraucos tā, kad man pieķert vēlreiz, jo man prāt otrā reizē tad ir lielāks sods. Bet tāds baigi. Baigi interesanti, es tādu likumu pat nezinu. Jā, ja tu nedrīkst ar brēmas, ne, tev nevar būt, tu nedrīkst braukt ar riteni, ka tev nav brēmas un ka tev nav atstarotāja. Tās ir divas lietas, kas jābūt ritenim. Nu, es Rīgā braucot baigi bieži redzu, ka vispār nav nekas no bremzes ir tur, bet atstarotāja nav, un policija brauc garām un tā kā visiem čil. Jā, tas jau vienkārši tas, ka es tur lēkāju un tā steidzos, un tad viņi domāja, kad es tur biju tāda iela, kad nu, tā kā tur nav gāja pārī, un es vienkārši tā kā es jau nesos uz kā nekā kontrolu darbu kavē. Un es nesos, un tad viņi vienkārši to tā kā man piebrauc priekšā, tas bija vispār bīstami, jo viņi jau tā nevarēja. Ja viņi vēl griezās pa kreisi, nu tā kā, un tad viņi tā, tu jau varēji nenobremzēt, es tāds, es nenobremzēju, nu tā kā, es, nu, es tā nesos un es nobremzēju, nu tā kā, es jau, tas jau vienkārši, mēs jau esam, nu tā kā, es nezinu, trenēt, tas, ka mums nav bremzes, mums vajag ātri nobremzēt, bet, es nezinu, tā, es tev nevarēšu pateikt neko tādu, es neko tīk slīkt es nedarīju, bet, nu, es biju neģēles jāskolā. Jā, es tagad klausoties tevi, domāju par to, ko tu iepriekš teici, ka cilvēki saka, nu, ka tev vajag darīt to un to un to. Es pieņēmu tāpēc, ka tā ir tāda kastīša domāšana. Nu, šķiet arī, kāpēc sākumā prasīja par tiem punktiem, vai ir kaut kādi noteikts triks ar noteiktiem punktiem. Un tā ir pieredze domāt vispār par sporta veidu, ka, nu, klasisko sportu vienalga, ka tev ir jāizdara tas, un tad būs tur rezultāts 1-0 futbolā vai basītī, vēl kaut kāds. Bet tas ekstrēmais sports jau ar to arī ir interesants, ka viņš ir neparedzams. Vienīgais jautājums, es atceros, agrāk bija tāds viedoklis, ka tanī brīdī, ka kāds sporta veids nokļūst olimpiādē, tad viņš, nu, tā rupi sakot, ir izkastrēts. Piekrīti? Es domāju, ka nē. Es nevien brīdī neesmu mainījies. Nu, tā kā savus domas vai par to braucienu. Man ir tas sapiņu brauciens, un es to arī eju, bet tā, es nezinu, jā, tas, ka mēs braucam piesardzīgāk. Tas ir 100% mainījies. Cilvēki vairs tik daudz neriskē un pazudz, jā, tas freestyles, bet tā es vienbrīd domāju, nu, tā kā mainīties, lai vienbrīd man šit, ka man nenovērtē un kad es dabūju, nu, man pārāk maz punktus dod sacensībās un tad es sāku domāt, nu, tā kā, ko taisīt un ko darīt un tad es centos darīt tāds triks, ko pārējie dara un es vispār nebiju laimīgs, un es arī sāku sacensībās kaut ko citu taisīt, un es braucu, un man nav tas, nu, tā kā nav prieks. Un tad Tomas Sarvienā brīdī man teica, nu, tā kā es viņam teicu, ko tiesneši vēlas, viņš atcīs nedomāt par to vispār, nu, tā kā tev pazūdīs tas passions priekš sporta, tā kā tā deiksme, ko tu vēlies, un tad es, jā, nu, tajā brīdī es domāju, nu, ko Tomas saka, nu, tā kā, bet, nē, es tiešām Tomasā ieklausījos, un jā, es tiešām, nu, tā kā, es nemainos, var teikt, tā kā ne pret vienu, nu tieši BMX-ā, jo jā, kad treners kaut pasaka, tad, protams, es ieklausos un padomāju, bet tā pa lielam es esmu mans domas, un tiešām man ir, nu tā kā, grūti kaut ko iestāstīt, jo es tiešām palikšu pie savējā, un nē, manuprāt, mums nekas baigi, tas, ka jā, tās sacensības ir vienkārši tāds, daudz profesionālāks un tā, bet manuprāt, tas jau daudz labāk. Jo ir tiešām, nu tā kā mēs vairāk esam kā atlēti, arī pārējie. Es visu laiku jau trenējos, jau kurā gadījumā gan zālē, gan BMX-ā viss, nu tā kā man nekas tur baigi nemainījās, bet tā vairākiem citiem, jā, viņi sāk iet uz zāli un, nu tā kā uztver to kā profesionāli, ēst veselīgi un tā. Bet manuprāt, nekas, nu, tā kā iekļaujums, kas spēlēs, nekas tāds nav mainījies, kad varētu pateikt, es nezinu, tas freestyles ir zūdzis, jā, tur
tas, ka es nezinu, vecie braucēji saka, jā, ka viņiem patīk, kad uztais pilnu triku un patur un tur uztais vecos trikus un tā kā tagad tikai griež riteni un es nezinu, spin to win un viss. Bet, ne, man arī nepatīk, ka tur citi braucēji griež tikai riteni, es nevaru izturēt, es vispār nesaprotu, kā tev var patikt. Nu, tā kā, tā ir viena kustība, nu, tā kā, es nezinu, kā tev var būt passions braukt, tu iebrauc parkā un griež tik riteni, griež tik riteni, griež tik riteni, es domāju. Varbūt aparāts griež. Nu, jā, nu, tā kā, es nezinu, vispār, kā tev var, nu, tā kā, es nezinu, vispār, kā tev var tādu patikt braukāt, nu, tā kā, tas nav freestyles, tas ir vienkārši tātad, tu esi tailwhippers, es nezinu, tā kā, tu taisi vienu triku, jo freestyles tev ir tik daudz triku, tik daudz iespējas, un tāpēc es nesaprotu citreiz, kāpēc nenovērtēju tās kombinācijas tik labi, ka tu uztaisi tos riteni apgriezt. Jā, riteni apgriezt ir visgrūtā, nu tā kā sarežģītākais triks, bet kad tu iemācies viņu griezt vairākas reizes, tev viņš vienkārši tu uzlec un apgriez nosēdies. Griezt stūri un uztaisīt kombinācijas tā nav. Tur ir tik daudz pozīciju, maiņa, tāpēc es nesaprotu, kāpēc citreiz jā, tiesneši tiešām nenovērtē tās kombinācijas, jo kombinācijas beigās ir vispār daudz sarežģītāk uztaisīt, un visko, nu tā kā, es nezinu, tur, es vienmēr saku, bazars nulu, nu tā kā, tas ir ļoti sarežģīti uztaisīt kombinācijas, tāpēc es nezinu vispār, kā tā tiesēšana tur notiek, tāpēc es saku, ka galvenais tagad ir nobraukt tiešām izcilu, un tas kopskats, vienkārši kopskats, tev jābūt gan duliem trikiem, augstumam, nu, visam kā jābūt labā braucienā. Tur nevar vienkārši braukāt pa vienu rampu vai taisīt to vienu triku. Nu, tā kā tie tailwhipperi, jā, viņi novērtē labi, bet viņi nebrauc pa pirmajām vietām. Tāpēc, es nezinu, vairāk cilvēki, es nezinu. Bet nav tā, ka, nu, piemēram, tagad tu paliec bišķīt vecāks, un ka tu sāc mazliet vairāk arī baidīties vai piedomāt, un es pieņemu, ka tie, kas visu laiku pilda vienu to pašu triku, viņi arī tie nav pilnīgie iesācēji, tie jau kaut kādu laiku braukuši, un viņi saprot, ka tas varbūt ir vienīgais, ko viņš var izdarīt. Nē, es nedomāju. Viņš ir kārši, es domāju, ka tas vislabāk tiek novērtēts. Bet nē, novērtē jau arī. Tas ir vienkārši, es jau runāju par to, kā tev var patikt. Novērtē, tas var. Nē, tu taisi vienu, jā. Manuprāt, tāpēc arī Angls neuzvarēja, jo viņam bija daudz reizes, viņš apgriez divreiz riteni. Nu, tā kā pārāk daudz reizes, viņam es nezinu, cik reizes bija pat. Kā, es pat nezinu. Nu, tā kā visvairāk no visiem tas ir stabil. Un, bet es pat nezinu, ko teikt. Nu jā, bet tad, kad brauc tev tie konkurenti un tu stāvi maliņā, tu domā par viņiem, nu kaut viņi nokrist? Nē, es nevien brīdi neesmu domājis, kad, jā, es domāju par to, lai, es nedomāju tā, bet es cerēju, protams, Eiropas spēlēs, nu, kad es biju trešā vietā, es domāju, tas būtu superīgi uzkāpt uz piedestāli, bet tad es arī domāju, nu tā kā, pirmo piedestāli Eiropas čempionātā tikt, jo favorīts nokrit, tas nedos tāds emocijas, nedos to prieku, jo, manuprāt, tev ir, nu, protams, es būtu, nu, tā kā, to nopelnīts jebkurā gadījumā, bet tas nebūtu tik patīkam, jo finālā vienmēr, nu, tā kā, ļoti reti kādam nesanāk ap divu braucieni, jā, kvalifikācijā kļūdās, nu, tas ir, nu, es nezinu, tur 99,9% iespējamība, ka kāds kļūdīsies, nu, tā kā, bet finālā, jā, tur neviens, nu, tā kā, vienmēr vienu nobrauc. Kaut vai, ja tu pirmajā nokrīt, tad nobrauc otro, nu, tā kā safe. Protams, olimpiādē tu nebrauks safe, bet tā vienmēr. Es nezinu, vispār, kur es tev visu laiku nokļūst tajā sarunā. Es vispār neatceros par tavu jautājumu visu laiku. Tad es satraucies? Nē, es pat nezinu, es kaut kur planēju. Es nezinu, vispār, kur es atrodos. Ok, nē, es atkal visu saprotu. Tu esi vairākas reizes minējis treners. Es domāju, kā BMX freestylā izpaužas treners? Es to uzskatu tā, ka man ir draugs blaks, tiešām arī tas, ka mēs esam bijuši uz piecām sacensībām tikai pagaidām līdz šim. Un, protams, viņš, nu, tā kā nezin visu par mani un es nezinu arī par viņu, mēs cenšamies viens otru iepazīt, kas patīk otram, jo, manuprāt, vienkārši sacensībās jābūt blaks cilvēkam, kam tu var uzticēties, kas izdarīs visu priekš tevs. Un es tiešām ar Aivaru labi jūtos arī sacensībās, viņš man palīdz, bet ir dažas lietas, ko mums vajadzētu uzlabot arī, bet tas jau vienkārši ar laiku, padomu, tas ir 5 sacensības, tāpēc es nelieku ne spriedz viņam, ne sev. Un,
Bet viņš tā kā analizē, viņš tev gatavo riteni vai... Jā, viņš ir arī mans mehānics, jā, arī. Tāpēc es viņam teicu, es tev varēju rakstīt uz sacensībām kā mehānics un treners. Mm-hmm. Es nezinu, vai kas būtu mainījies par naudu vai ko, bet ka jā, ka es varēju rakstīt arī tā. Bet treners, jā, es saku, ka viņam jābūt, nu jābūt blakus vienkārši tam cilvēkam, uz ko tu var paļauties, jo... Jā, mēs braucam ar draugiem līdz, vienmēr ar Valteru un Tomasu braucam uz sacensībām, bet tas nav tas, jebkurā gadījumā, jā, mēs esam draugi, bet, nu, tā kā, skateparkā vienmēr, nu, jebkurš cilvēks, jebkurš, kaut vai tu saka, ka viņš, nu, tu viņu neuztver par nekādu konkurentu vai jebko, bet jebkurā gadījumā jūs sacenšaties. Mm-hmm. Jebkurā spēlē, jebkurā, nu, tā kā, jebkurās sacensībās, jebkurā dzīves situācijā, kad ir spēle, jūs sacenšaties. Es nezinu, ja tu nesacenties, tad jau tu esi zaudējis, nu, tā kā. Tāpēc tas nav tas, jūs runājat, jā, bet tas nav tā, ka jūs neesat 100% atvērti. Es cenšos vienmēr būt, bet tev, es nezinu, nesanāk vienmēr būt 100% atvērtam tieši sacensību laikā. Tā ikdienā jātur vispār viegli, bet saka par tām sacensībām, tāpēc vajag būt blakus cilvēkam, kas ir, jā, tavs treners, un tieši tavs treners, kam tu var atvērties, stāstīt visu. Un, manuprāt, tas vienkārši arī mentāli palīdz, tu paliec stiprāks, jo tev ir tas cilvēks, kam tu var uzticēties, kas tev padod ūdeni, kas tev padod to pulveri, atslēgas ir somā, tā ka man nav jāuztraucās, vai es, o, kur es nolikšu somu, o, kur es nolikšu ūdeni, vai to pulveri, ko man vajag, jo man svīst rokas sadzenzībās, nu, vienkārši svīst, jebkurā gadījumā vienmēr. Mm-hmm. Un vienkārši, jā, jābūt tam, tā bērnībā, jā, tev vajag treneri, nu, kas tev iemāca triks, bet... Tagad jau arī, jā, mēs tur skatāmies un analizējam, bet palielam jau es pats, man pašam jāsaprot tas triks. Bērnībā, jā, tev pastāst, un tev tāds, o, oh, jā, un tu dari. Vai tev kāds lielais pasaka, tev vajag darīt šitā un šitā, tu notici šiks, nākošais ir. Tāpēc, jā, man ļoti patīk tagad strādāt, tā kā aiziet ar maziem uz treniņu tiešām, jo viņi mācās, es viņiem pasaku, viņiem sanāk. Nu, tā kā, jo... Tas jau, manuprāt, tas jau tā forša, ka viņi skatās uz tevi kā, es nezinu, elku, vai tiešām, ka tu viņam, es nezinu, tu viņus motivē, un tad vienkārši... Kā piemērs, jā. Nu jā, kā piemērs, un tad tiešām ir ļoti patīkami skatīties, tu aizēji, un piemēram, tu, tad, es nezinu, viņi uztais kūlien tādā vietā, kur es pat nebūtu taisījis, es nezinu, mums pagājušajā gadu to rampu uzbūvēs, pat tad man pašam bija bail taisīt, un viņi tur uztaisīja abi divi, es nezinu, cik viņam ir gadi, 12, manuprāt, vai vienam, manuprāt, ir jā 14 vai jā 15, un ap divi uztaisīja kūlini tur, manuprāt, tas ir vispār, nu tā, prātam neaptveram vispār tādā vecumā, es nezinu, cik gados es iemācījos, bet es 100% neiemācījos 12 gados kūlini, jo, nu, es ne, tāpēc es saku, ka jā, bērnībā jā, 100% treners ļoti vajadzīgs, jo tev tiešām tos triks iemāc, tev pastāst, kas tev jādara, jo tu jau nezini, kas tev jādara, nu tā kā, tu neredzi to spēli, tu neredzi, kas tev notiek tajā galvā, tu ne, neredz to situāciju, a tev pastāst, un tu tev aiziet, un tu, jo turnāts jau arī, ka tu taisi, daudz nesaprot, tu viņu taisi, un tev atsitās visu laiku pret kāju. A tur ir jāiztais no kājas, tad tev pašam jāpieiet klāt, un tur ir tās mazās detaļas, un tad viņš daži mēģinājums, un aiziet kārtīgi, jo ir tie vairāk triki, kas, kur ir jā, tās mazās nianses, un tad tu pasaki, un tiešām sanāk daudz labāk, un tāpēc es saku, jā, bērnībā 100% treneris ļoti vajadzīgs. Es tagad, kad tu stāsti, atcerējos vienu piemēru, ka padomu laikos tas, ko šeit varēja nelegāli dabūt redzēt, bija viss Rambo komando un viss kung fu filmas, un tad tie, kas šeit dzīvoja, viņi domāja, ka tas ir nu pa īstam, ka viss, ko tu tur dar pa īstam, viņi bija tiešām satrenējušies, un tur lauz gājas, un nu, nenormāls kosmas notika, bet tas jau viss ir iestudēts, un līdzīgi, man liekas, arī, no, ja tu skaties tikai no video tos trikus, tad tu nevar saprast. Bet, Klau, nē, okay. Man ir, es saprotu, nu, tā kā, nu, jā, jo tu mēs esi, jau tu tieši liels... tā skatāmies, tāpēc jā. Jau, tieši tā, jā, bet mazajam, jā, tikai, nu, tā kā pastāstīt tiešām, jo viņš skatās, jā, to video, viņam šķiet, ka tur nekas nav nepareiz, bet, kad viņam pastāst to visu situāciju, kas tev jādara, tur šitā, viņš, nu, tā kā adaptējās, un tad viņam aiziet galvā, un viņš tā izdara, jo viņš jau nebaidās. Jā. Tas ir superīgi skatīties, bērni vienkārši mēģina, viņi nokrīt ceļās kājās, un tiešām ļoti patīkam skatīties un tiešām motivēt tos bērnus, tāpēc es arī vēlos atpakaļ iesaistīties studijās un trenēt arī, kad man ir brīvais laiks, man nav daudz brīvais laiks, bet es tiešām vēlos trenēt arī mazos un tā,
savos privais laikos, jā, tur es nezinu, paņemt dažu, es nezinu, trenēt, nē, droši vien, bet tā privātos treniņus, jā, es labprāt paņemt un tiešām, es nezinu, dažu tiešām, nu tā kā manuprāt tas ir ļoti forši, jo es jau savu karjeru iedomājos līdz 40 gadiem tā augstā līmenī un manuprāt vienkārši tas, ka tu sāc tā kā trenēt un tā kā 15 gadus es viņu trenētu, padomā, tad kāds viņš būtu tād, nu tā kā manuprāt tas tā superīgi iedomāties, vai piemēram, viņš jau tad, kad man 40, viņš braukā jau ar mani. Un es nezinu, jau varbūt braukā pat labāk par mani. Nu, tā kā, manuprāt, tas ir vienkārši tā, ka jau ir, tā kā tu jau iegūli darbu nākotnē, jebkurā gadījumā vai sevī vai kādā citā. Un tāpēc es domāju, ka tas būtu ļoti forši arī atrast vairākas. Un tāds, es nezinu, tāpēc, ka man arī patīk kvalitāte. Man nepatīk tā kā vairums. Tāpēc es arī ļoti daudz, es nezinu, ļoti daudz atsaka arī cilvēkiem, jo es arī jūtās enerģijas, ka, nu, tā kā, es nezinu, man patīk cilvēks vai nē, vai viņš vēl labu, nu, vēl labu vai nē, un tad vienkārši es vēlos to kvalitāti dzīvē, nevis vienkārši, man vajag cik vien daudz var. Tāpat es arī skatos uz sadarbībām. Es piekrītu tam, kam es tiešām ticu, kad es varu palīdzēt un tiešām varam iet uz priekšu, nevis, man tur maksā un es piekritīšu vienkārši, jo man labi maksā. Nē, es tā nedaru. Un es tiešām vēlos kvalitāti un tiešām vēlos to labāko. Un es zinu, ko es vēlos un es vienkārši uz to eju. Un, jā, ja man tie, nezinu, tie sapiņi atbalstītāji nesanāk, tad nesanāk. Bet ja sanāk, tad jā, es priecāšos un ieguldīšos uz visiem 100. Bet sanāks tā kā, es nesaku, ka nesanāks tā kā sanāks un viss izdosies, vienkārši pašam jāiegulda darbs un jābūt atpazīstamam gan Latvijā, gan pasaulē, un, protams, galvenais jau ir tie sasniegumi ir pats galvenais, vienmēr tu var teikt, ko grib, vai jebkurš, ko grib, jā, dar, ko tev patīk, bet jebkurā gadījumā atbalstītājiem, nezinu, Latvijai vai, es nezinu, jebkam, visiem ir vajadzīgs rezultāts, tas top 3, nu, tā kā tu stāv uz piedestāli, tas ir, paiet sacensības un jūs tur trīs stāvat, tur ir tikai trīs vietas. Tur nav 12 vietas vai 9. Tā kā vienkārši tev jābūt tajā top 3, tev jābūt atpazīstamam, jo tas ir pats svarīgākais. Tu vienkārši noslēdz sacensības, jo tu nobrauc un tad nu, tā kā pārējais neparāda un parāda tikai tos trīs čaļus. Tāpēc tas ir, manuprāt, tas ir jā, pats galvenais. Var teikt, ko grib, bet top 3 tas ir pats svarīgākais. Nu ir pats svarīgākais. Pats svarīgākais būt tiešām priecīgam ar sevi un darīt savu labāko, bet tā priekš tā kā, lielajiem atbalstītājiem, jā, top 3, jo tad tev ir arī tas fan pulks daudz lielāks. Bet baigi interesanti, tu it kā esi tādā ekstrēmā sporta veidā, kur, man liekas, ļoti svarīgi ir būt šeit un tagad un izdarīt maksimumu, bet tu jau esi padomājis par to, cik ilgi varētu būt tā karjera, kāpēc 40 gadi? Es nezinu, jo LeBron James piemērs, tāpēc es domāju, ka viņš nākošu gadu beigs karjeru, bet vienkārši tas, ka tu, manuprāt, mūsdienās ir daudz ilgāk un tu rūpējies par savu ķermeni un dari visu tiešām, nu tā kā viss, manuprāt, ir daudz attīstītāks nekā, manuprāt, nezinu, kaut vai 2010. Gadā. Un vienkārši tu, manuprāt, vienkārši rūpējies par ķermeni, dari to, kas tev tiešām patīk, tu vienkārši liec tos gadus klāt, tev jo tā karjera aug, protams, manuprāt, es nezinu, pēc 35 gadiem tu tā kā nedaudz, jā, atvainojas, apstājies nedaudz, bet tā, manuprāt, tu visu laiku audz, lietas klāt, un, manuprāt, galvenais jau ir tas, ka kam tu tici, kam ir tie limiti, jo jebkurā lietā, un es tieši arī nesen domāju, es domāju par savu sapiņu braucienu, un es domāju, šis ir mans limits, nu tā kā, es tāds sēdēju, un es tāds, tas ir mans limits, nu tā kā, ir tas sapiņu brauciens, nu tā kā visi duli triki un visi forši, bet es domāju, tas ir tiešām uz ko es eju, nu tā kā tas ir tas, tā kā limits, nu tā kā griesti. Un tad es sāku domāt, nē, man vajag vēl kaut ko, nu tā kā vajag vēl kaut ko likt klāt, nevis tikai to, kas ir tajā plānā un likt, lai būtu, lai nebūtu tie limiti griest, jo, bet manuprāt, čeizni jau, manuprāt, tā sportā, manuprāt, jau ir tā, kad es teicu, LeBrons varētu līdz 50 gadiem spēlēt, manuprāt, pat tā kā tur vairāk Kevins Garnets, manuprāt, ielikt Twitterī, kad viņš varētu spēlēt Draymond Green lomā līdz 50 gadiem. Tā kā, bet es vienkārši, es nezinu, man motivēja, jā, tāds sportisti, kas jā, tiešām rūpējas par savu ķermeni un tiešām
dar to vairākas gadus, arī Stefans Karīts, manuprāt, viņam ir, cik viņam ir, 35 gadi. Apmēram, varētu vai 36 varbūt pat. Un viņš arī ir, es nezinu, viņš arī katru gadu aug, tev šķiet, kad viņš kritīs, bet viņš aug, tā kā, jā, es vienkārši, arī tas, ka es vienkārši sakoju, tā kā, basketbolam līdzi, man vienkārši fascinē viss tas, ko viņi tur dar, un tas, tas, ka viņi tik ilgi spēlē tādā līmenī, manuprāt, tas ir vienkārši, es nezinu, apbrīnojumi, tas ir tāda motivācija, tāpēc es arī skatos, jo man tiešām fascinē, un tas, ka es Parīzē redzēju LeBron dzīvē, vispār tas bija vispār... Tu biji spēlē? Jā, es biju spēlē pret Brazīlijas biju. Un vienkārši, nu, viņš čistē tāds, viņš izskatās liels, bet nu dzīvē vispār, nu, milzīgs. Un tāpēc arī Stefs Karīs izskatās, nu, tā kā ekrānā, televizorā, viņš vienmēr izskatās maziņš, viņš vispār nav maziņš. Viņš tāpatās ir, jā, 1,90 m, bet viņš nav maziņš, bet tiešām fascinē, jebkurš no viņiem spēlētājiem, kāda viņiem tā pieeja spēlē un kāds viņiem fokus, jā, tu varēji redzēt acīs, kad viņi ir, jā, nākuši iznīcināt, viņi nav vienkārši nākuši piedalīties, viņi ir nākuši iznīcināt, viņi arī uzvarēja Brazīliju, manuprāt, par 40 punktiem. Un, bet nav neinteresanti tāda, nu, neinteresanti tāda spēle skatīties, kur vienkārši pārbrauc pāri. Nē, es pat, tāpēc es neskatījos pat to tur, rezultāti. Es vienkārši skatījos visu laiku, es izbaudīju katru uzbrukumu, jo katrā uzbrukumā viņam bija highlights. Mm-hmm. Un tas bija tik patīkami. Es tā gaidīju, ka Anthony Edwards ies cauri un ietrieks bumbu grozā kārtīgi, bet viņš vienu bumbu ietrieks grozā, bet tā viegli ļoti, bet tas bija tik, nu, tā kā effortless, tik ļoti viegli, tik, viņš tā viegli atspērās un tā uzturās gaisā tik, es nezinu, man ļoti fascinē tādi atlētiski cilvēki, jo tas ir tā kā ārpus šīs pasaules, tā kā viss nav tādi atlētiski, kas var uzlekt un tur uzturēties gaisā un tik viegli tā forša bumbu grozā ietriekt. Man tiešām fascinē jebkur viņa kustība un kā Durants kustās tik nu tā kā stabili un tik patīkams viņam metiens un viņš dabūja bumbu vienmēr fani, nu tā kā bļau, viņš KD, un viņš dabūja bumbu iemet un tad vispār viss bļau. Bet dul bija tas, kad, labi, manuprāt, jau par daudz jau par ASV izlases basketbolu, bet tas, ka Embiidam iedeva bumbu un viss bļau būvu, jo viņš jau tā kā bija francūzs, nu tā kā viņam bija, manuprāt, francīza pase, un viņš tagad pārgāja uz ASV. Es vispār interesēju, kā tu var pārlikt pases, manuprāt. Es domāju, ka tu šobrīd arī varētu to izdarīt, pārkārt to pilsonību. Tas tik interesanti. Nekad. Vienkārši ASV jau tā ir neiznīcinām, un viņi vēl dabūja Embiid vispār. Man nav vārdu. Nu, es domāju, tas ir katra sportista arī tāds ego, nu, ko tu gribi sasniegt, jo piemēram, es, nu, domāju. Viņš jau no Afrikas tā ir, nu, tā kā, bet, vai no kurienes tur, bet tā, Francija, jā, viņam bija, viņš bija kaut citur iepriekš, neatceros kur, bet viņam bija vēl cita nacionalitāte, un tad viņš bija francūzs, tad viss domāja, ka viņš Francijā spēlēs, un tad pēkšņi tagad viņš Amerikas izlasē vienkārši, es vispār biju tāds šokā, jo viņam jau tā ir Davis un viss tur Bams Adebayo un viņam ir viss, ko vajag. Un viņam vēl tur stāv rindā mājās vēl. Es domāju, tas arī tāds status, tomēr tā mērīšanās, kura ir tā sapņu komanda. Nu šī viennozīmīgi jā, bija sapņu jā, komanda. Jā, un redzēt viņu dzīvē vispār bija. Bet, nu, es nezinu, man liekas, arī mēs esam te Latvijā mēģinājuši naturalizēt kaut kāds sportists basketbolā, tas vairāk bijis varbūt, bet, nu, kaut kā nav izdevies. Nē, es dzirdēju, kad viņi nemaz nespēlētu, manuprāt, Bertāns tā teica, vai kaut kas, es dzirdēju, kad viņi kaut ko runāja par to, kad par, es nezinu, par kuru spēlētāju, nezinu, manuprāt, ne par vienu, bet par to, kad, jā, neļausim nevienam, nu, tā kā, nelatvietim spēlēt Latvijas izlasē. Kad viņi nespēlēs vairāk. Tas es, protams, tas jau ir forši, bet es jau, es pat nezinu, jā, tā ir droši vien pareizi, jo palikt pie latviešiem, kas spēlē Latvijas komandā, manuprāt, tā ir pareizi pieeja, man, es tā skatos, jā, mēs, nu, tā kā, vēlamies uzvarēt, bet vajag uzvarēt ar savu komandu, un visu mēs uzvarēsim arī, vienkārši vajag ieguldīt to darbu, vajag tiešām, iet, nu, tā kā, viss darīt tās lietas, ko dar arī, es nezinu, Amerikas izlase vai vienalga. Bet vienkārši iet uz to, un es arī ticu, ka vienkārši, jā, šajā turnīnā mums nepaveicās tiešām, manuprāt, varbūt arī tas, ka viss teica, ka viegla grupa, varbūt tas, nu, tā kā iedeva pa, es nezinu, mentāli, jo sports jau ir mentāls, un tad vienkārši tas, ka tu spēlē vieglākā grupā, manuprāt, tad tu uzreiz domā, ka ir vieglāka spēle, bet
manuprāt, tagad mūsdienās neviena viegla spēle nav. Nav. Visi spēlē top līmenī, visi dara visu, tāpēc tev arī pašam jādara viss, un vienmēr visās spēlēs jāiet ar 100% fokusu iekšā, jo neviena spēle tu nevar uztvert viegli, jo tagad arī tas, ka tu arī skaisi NBA, jebku, nu tā kā 20 punkti, tagad, manuprāt, nekas pat nav. Tā kā komanda ieskrienās un visi viņi atvāk tos 20 punktus, nosedz otru komandu un aiziet, jo tagad nevien no lead is safe. Nu tā kā. Tā ir. Jā. Bet, lai tu būtu tik labs, ir svarīga vieta, kur trenēties, un ja mēs skatāmies Latvijā, nu vasarā ir kur braukāt, es tā pieņemu. Bet uzsniegs sniedziņš, uznāk ledutiņš, ko tad? Kāda ir tā infrastruktūra tieši priekš ziemas tavam sportveidam? Rīgā es trenējos, ir ļoti labi, bet tagad vienkārši man tas līmenis izaug, un es vairs nevarēju tur trenēties, jo es vienreiz jau pieskāros grieztiem, un tad es skatos vēl video, un es esmu tik tuvu grieztiem, un padomājies tur, nezinu, 3 metrus virs rampas, un rampa vēl pati, kaut pusotra, 2 metrus, un tad, es nezinu, pieskarties grieztiem un nokrist lejā, manuprāt, tas nav labi. Jā. Un tāpēc es pārvācos uz Liepāju, bet Rīgā ir ļoti labi. Nu, tā kā, mazajiem vispār izcili. Tur var visu darīt, tur ir gan paralona bedra, gan arī mīkstais nosēdiens, un tad parks arī ir labs. Ļoti, es pateiktu, ļoti labs, ļoti patīkam braukāt, tu var taisīt visu, nu tā kā ir ramps, kur labi taisīt triks, ir patīkams ramps, bet vienkārši tas, ka jā, profesionāla līmenī ir par maz, par zem griezt, un par maz ramps arī tagad jau, un, jo nevar uztaisīt to nākošā līmeņa triku, bet Liepājā es tagad pārvācos, ir ļoti labi, bet ir sarežģītas rampas, tā kā mums jau tā ir, nu tā kā bīstams un tāds, nu, protams, bīstams freestyles kā nekā, un tu taisi triks, viss kaut kāds, tas ir dūli, un vienkārši tā jau ir grūti, un ir grūts ramps vēl. Un tāpēc es vēlētos, jā, kad mēs, es nezinu kur, bet kaut kur dabūt naudiņu tam, un tiešām uzbūvēt labu skateparku, un tas būtu tiešām milzīgs ieguldījums nākotnē, jo ātrāk mēs uzbūvēsim skateparku, jo tas līmenis jau mums ir pamats vispār, nu, milzonīgs. Tas darbs arī tiek ieguldīts, nu, milzonīgs, bet mums pietrūkst tas skateparks, nav tās rampas, nav, tā kā jau es teicu, pus no rampām, kas bilmiskās spēlēs, nemaz Latvijā nav pieejams. Un tu aizbrauc un tev jāpierod. Nu, tā kā tas, manuprāt, kaut kā neiet kopā, jo olimpiskās spēles tāds, nu, tā kā tev jābūt visām rampām arī, kas varētu būt olimpiskās spēlēs, vai jebkurā pasaules līmeņa sacensībās. Jo tas jau ir tas, ka tu pierod pie, nu, tā kā tā leiciena. Un vienkārši, jā, vajag dabūt budžetu, vajag dabūt naudu un uzlabot Liepājas skateparku, jo tur vietas ir ļoti daudz un viss sanāk tur ļoti forši, bet jā, vajag to naudiņu un tad mums, es domāju, būtu daudz ātrāk sasniegt visus savus sapiņus mērķus un varētu sasniegt daudz augstāks rezultāts, jo tas ir tas, kas tiešām pietrūkst, jā, es jebkurā gadījumā, nu, tā kā darīšu visu, lai sasniegt un sasniegšu, bet tas vienkārši pātrinās to procesu, jo tagad ir ļoti sarežģīti tiešām mācīties jauns triks, dažs ramps vispār tāds bīstams un bailīgs taisīt tur, jo var sāpīgi nokrist. Un vienkārši nav tā vieta, kur vispār Latvijā nav tā vieta, kur tiešām mācīties triks. Nu, mums ir viens tāds piedāvājums, kā projekts, ideja, ko mēs esam sākuši, kā Ghetto Games bīdīt, ir par Gaļas paviljonu centrāla tirgu, kas ir numur viens vispār pilsētas un tādā Latvijas centrā, kur visi var aizbraukt, un tā doma būtu, ka tur, nu, tātad griesti tev netraucē, bet arī, ka tā teritorija ir pietiekami liela, lai kaut ko tādu realizētu. Ko tu saki par tādu? Rīgā, jā. Jā. Es domāju, es būtu tikai priecīgs. Es jebkur būtu, es saku, nu, Rīgā vai Liepājā, es būtu ļoti priecīgs, kad būtu tiešām pasaules līmeņa skateparks un arī ar mani sazinātos un par rampām visu pārunāt un tiešām, nu, kad es iesaistītos tur visur, ko tur vajag būt, lai ir tiešām tas top līmenis, jo es zinu, ko vajag un tā kā jā, kad sāksim būvēt, tad būtu grūti, nu, tā kā izvēlties, ko tiešām vajag, ko nē un lai būtu tas top līmenis, bet tiešām jā, nu, tā kā vajag tās visas rampas, tas ir pats galvenais, nu, tā kā, jo darbas ieguld, par veselības rūpējos, fizikas es spēcīgs un viss es daru tiešām, ka, nu, tā kā, lai tu būtu nākotnē labākais, bet vienkārši
pietrūkst tas skateparks. Jā, es kaut kur braukšu tagad, budžets atļauj, bet tas jau, nu, tā kā man vispār nepatīk tā kā ceļot. Man nepatīk mainīt vietas vai tur tā. Man patīk būt vienā vietā un darīt to, jo man tiešām ikdienā nav nepietiek laiks tā kā citām lietām. Jo es ēdu, trenējos un guļu. Un tas ir viss, ko es daru ikdienā. Jā, es vienu dienu nedēļu atpūšos, bet tajā dienā pavadu laiku ar tuviniekiem un viss tas paliem. Bet tā es tikai ēdu, trenējos un guļu un viss. Un tāpēc vajag to skateparku, lai varētu tos viss triks iemācīties. Un kad būs, jā, tas tad daudz, daudz ātrāk var sasniegt visas sapiņas, visas mērķis. Un tas piedestāls tad daudz, daudz ātrāk atnāks, jo... Jo tas ir vienīgais, nu, tā kā, kas mums Latvijā pietrūkst. Pārējo visu mēs daram. Trenēties mēs trenējamies, bet mums tā kā visiem pārējiem ārzemēs ir argentīnietim vispār ir milzīgs skateparks. Viņam ir tik liels, ka, kā nevienam. Un to arī tagad varēja olimpiādē redzēt, ka viņš leidz daudz augstāk nekā visi pārējie. Un Austrālijam vispār ir divi skateparki. Viņam ir gan ārā, gan iekšā vienkārši brīnišķīgs, bet, nu, protams, par Austrāliju varam nerunāt, jo viņam ir vairāk titulu kabatā, un tas ir viskārtībā, tur budžets ir liels, tā kā tur viņš jau viss ir ieguldījis, un viņam tagad to, nu, tā kā dod, tas ir viskārtībā, un tagad tikai padomā, ASV ir tik daudz gadus bijuši, nu, tā kā es pat neatceros, no kur gadu viņi ir pirmā vietā starp valstīm, nu, no nācijām, un viņiem tikai šogad uzbūvēja tādu parku, kur ir viss rampas. Nu, tā kā, es zinu, ka tas nenotiek ātri. Tas ir, nu, tā kā, es nezinu, sarežģīts process un viss pārējais, un, protams, to naudu vajag, bet es saku, vajag, nu, tā kā, es zinu, ka ir tā nauda, bet vajag viņu atrast vienkārši kur, un tad es nezinu, sky's the limit un viss. Nu, es ceru, ka tevi sacīto arī sadzirdēs cilvēki, kuri pieņem lēmumus, jo, ja agrāk ekstrēmie sporta veidi, man vismaz tā šķiet, bija tādi, nu, likās tie kaut kādi tādi dīvainīši, bišķīt meža dīvainīši, kas tur savā bariņā tusējās, tad šobrīd, nu, mēs skatāmies uz olimpiādi, nu, viss pāriet uz tādu, kā lai saku, uz tādu lifestyle, uz tādu cilvēcību, un tas, kas agrāk nebija normāli, šobrīd jau ir tas, ko cilvēki grib redzēt. Tā ir, vai ne? Tā ir, jā. Un tiešām es arī saku, ka būs tas skateparks, es iemācīšos visu tos dulos triks un redzēsiet to, es nezinu, 92% vai vairāk to 9% punktu braucienu redzēsiet. Un vienkārši tas, ka jā, mēs darām visu, lai būtu arī tajā top līmenī, bet vienkārši pietrūkst tie skateparki. Šobrīd olimpiādes pieņem, ka tev vēl ir, kā saka, spārniņi no olimpiādes vēl ir, bet kas ir turpmākais plāns šim gadam? Ko tu dari? Šim gadam es palējām gatavojos pasaules čempionātam. Decembrī viņš notiks Abu Dhabī. Un tam es gatavojos. Es gribēju braukt arī uz Eiropas čempionātu. Notiek septembra vidū. Bet tā kā notika dažas lietas. Un es izšķīros arī draudzeni. Un tad vienkārši tāds, es nejūtos mentāli gatavs. Un nejūtos labi. Es jūtos pēc olimpiādes vispār, nu, tāds pacelts debesīs, tiešām sasniedz tādu mērķi, sapni un atbrauc mājas un tāda lieta notiek un tiešām sāpīgi un tiešām grūti, bet es vienmēr teicu, nu tā kā viss notiek, kā tam jānotiek un pēc grūtiem laikiem būs labi laiki, tā kā tagad pēc labiem laikiem ir grūti laiki, tad pēc grūtiem laikiem būs labi laiki, tad es tiešām tam ticu un arī, bet es pat nezinu. Tu esi atvērts attiecībām? Es esmu atvērts, bet es nezinu, vai es esmu gatavs, jo es ar draudzim biju kopā 8 gadus, un tad es nezinu, vai es gatavs tagad lekt iekšā jau citās, bet es tiešām, jā, pirmās dienas bija grūts, un tad es padomāju, kāpēc tas viss notika, un tiešām, jā, bija sarežģīt vairāk posmi, tiešām tās ikdienišķās lietas nesakrita, un tad, manuprāt, jo... Manuprāt, jā, ar otru cilvēku tev jāskrīt, tā kā lielākai, nevis visām lietām tas ir pārāk perfekt un nekad nekas nav perfekt, bet lielākai ikdienas lietām ir jāskrīt, nu tā kā mērķiem ir jāskrīt, jo tad, manuprāt, jūs jau neskrītat, tad. Un tad jā, tad mums ar draudzim daudz kas atšķīrās un tad tagad viņi spēr to grūto soli un tad vienkārši es pats apdomājos un jā, tā ir un tiešām un tā kā cīnījāmies un tas arī, ka tu esi 8 gadus vilkām līdzi un tad vienkārši, jā, ko tu var, nu tā kā,
beidzam, nu tā kā jūs esat kopš 10. Klases kopā 16 gadiem, tad manuprāt, tas tā nenotiek vienā dienā un tad vienkārši, jā, tad tā beidzās, bet es jau saku, vienkārši viss notiek, kā jānotiek un labs nāk ar gaidīšanu, tā kā viss jau būs labi. Tu, mēs esam sarunas izskaņā, tad pēdējais, ko gribas paprasīt, es domāju, ka tās meitenes, kas nostījās šo sarunu līdz galam, viņām acis iemirdzējās. Kas ir tas, ko tu novērtē savā partnerī? Kas būtu, teiksim, tavā wishlistā? Es tieši vakar ar māsīts runāju, bet tiešām tā grūti pateikt, bet es nezinu, man tiešām patīk pozitīvi cilvēki, smaidīgi cilvēki. Tiešām, kad otrs cilvēks, protams, lojāls, tas ir skaidrs, nu tā kā, manuprāt, tu nevar būt nelojāls attiecībās un vēl ilgtermiņa attiecībās, tāpēc jā, lojālam, protams, bet tā, manuprāt, man ļoti patīk pozitīvi un mērtiecīgi cilvēki, tagad tu nesēd mājas vai un man ļoti nepatīk, ja čīks, tāpēc es nevaru ciest, tāpēc mērtiecīgums, jā, 100%, protams, man jāpatīk, tas ir, nu, tā kā, tu nevar būt kopā ar cilvēku, kas tev nepatīk. Mm-hmm. Un es vienmēr es teicu, ka es esmu dibens cilvēks, tāpēc, jā. Dibens cilvēks? Jā. Ok. Jā, man jāpatīk dibenam, tāpēc, jā, tas ir tāds essentials, kam jābūt, tāpēc. Tātad pūs Latvijas šobrīd aizgāju uz sporta zāli, taisīt pietupienas. Ne, es vienkārši novērtēju to, kad iet uz zāli, tāpēc man ļoti pašam patīk un es pats eju. Un tas ir tāds, manuprāt, tāds kopīgais hobijs, ko jūs darat kopā un pavadat labu laiku, jo, manuprāt, trenējoties to arī vienkārši, es nezinu, es laimīgāks. Protams, pēc tam tu kādā brīdī neesi tik laimīgs, jo tu domā, tu neesi tāds, kāds tu vēlētos būt, bet manuprāt, tiešām cilvēki ir ļoti skaisti un viņi to neapzinās un manuprāt, tāpēc jau jānes tā pozitivitāte, nu tā kā pasaulē un arī otram cilvēkam jānes tas smaids un jāsaka labi vārdi un tiešām jābūt labam cilvēkam, jo tagad es arī Parīzē, kad runājos ar visiem, visi komandu Latviju un viņi jau teica, tu tik daudz runā, tu tik foršs un es nezinu, tik pozitīvs, man tik patīkam to dzirdēt, jo iepriekš es visu laiku, nu tā kā, tiecos uz savu mērķi un tiešām, var teikt, nerunāju ar nevienu un tāpēc arī attiecības tā zaudēju un tiešām, tā kā, es nezinu, es biju es un es, bet es arī gāju uz to mērķi, nu tā kā es visu darīju, lai būtu tajās olimpiskās spēles un būtu tiešām top formā un tāpēc, bet es tagad arī sapratu to, kad tu vari darīt jā to, tiekties uz savu mērķi sapratu, bet tu arī var būt labs pret otru cilvēku, tā kā pret savu partneri, tāpēc, manuprāt, jo es arī rēķināju, tā kā ar partneri tu būsi, es nezinu, līdz cik gadiem parasti tāds vidējs vecums, bet nu, vairāk nekā 40. Jā, manuprāt, jā, vairāk nekā 40, tāpēc, un karjera ir tīpaši, tad ir, ja 10 gadiem, tad, nu, 30 gadu karjera, tad, es nezinu, līdz 80 gadiem, tad tā ir, nu, ja tagad sākam, tad 15 un vēl 40, tā kā 55, tā kā tā ir daudz lielāka daļa no tavas dzīves un, manuprāt, bērnu un vispār ģimene tā ir, nu, tā kā svarīgākā daļa no, un to es tikai, tā kā, tagad Parīzē to apzinājos, man visu laiku es dzīvoju ilūzijā, es domāju, viss perfekti, viss forši, bet es tiešām sapratu to, kad jā, kad otrs cilvēks un ģimene ir daudz svarīgāk, jā, es darīšu jebkurā gadījumā vienmēr, nu, tā kā BMX man ir, viena no to prioritātēm vienmēr es, jo man tas ļoti patīk, man dara laimīgi tiešām, kad es esmu skateparkā iemācos jauns triks, nobrauc labas sacensībās, atbrauc mājas priecīgs un tā, bet es tiešām saprotu, ka tu otra, nu tā kā, dienā un tā ikdienā un vispār var iepriecināt ļoti labu otru cilvēku, jā, tev no tur, nu tā kā es nezinu, visam jābūt perfekt, bet tu var būt labs pret otru cilvēku un jums var tiešām būt ļoti labs attiecības un tu var būt labs arī savā karjerā, tāpēc es tagad tikai sapratu to, ka ģimene ir vissvarīgākā jādzīvē. Man jāsaka paldies tev par tavu atvērtību, kā pirms sarunas tu minēji, ka tu teiksi visu, kā ir, un man liekas, ka arī tās tavas atklāsmes un, teiksim, nebaidīšanās, ka nosacīt varbūt kaut kur kādas kļūdas, ko tu esi pieļāvis, ka par tām skaļu runā, tad tas ir pats svarīgākais īstenībā arī mums katram mēs varam pārdomāt un salīdzināt ar savu dzīvi un savas izvēles. Jā, un arī tas, kad jā, es tagad tā saku, ne? Bet to arī redzēsim nākošās attiecībās, vai es tā daru. Tā kā
teikt ir viens, bet darīt ir otrs. Tā kā to jau redzēsim tikai, kad man būs nākošās attiecības, vai es tiešām tā domāju un tiešām tā daru. Tā kā. Bet es tiešām tā domāju un es tiešām ticu, ka es tā darīšu, tāpēc es darīšu arī visu, lai izdotos un tiešām, lai, es nezinu, nākošā draudzene būtu sieva un lai tiešām izdotos un man būtu tiešām tūs cilvēks, ģimene un es nezinu, līdz tiem... tos 55 gadus arī tiešām būtu izdevusies laulība un tiešām priecīgs cilvēks, es viņu darītu priecīga, laimīga blaks un viņi tieši tā padās, jo jums jāceļ viens otrs, tu nevar celt vienu cilvēku un domāt, ka viss ir labi. Un tāpēc jā, galvenais tiešām. Es vienmēr tiecos uz izcilību un perfekciju, jo es nezinu, es nevaru savādāk padzīvot, es vienkārši. Un es vienmēr no otra arī sagaidu perfekciju, tāpēc arī ļoti grūti bija kopā, un kad nesakrītās lietas, tad ir kā ir, bet es tiešām, es nezinu, tev ir jāatrod arī tas cilvēks, kas ir līdzīgs tev, un tad jums arī izdosies nevis tik daudz lietas atšķirīgas, jo tu nevar būt laimīgs, ja tu maini otru cilvēku, vai tu mainies, nu tā kā ir lietas, kur tu mainies, tas ir normāli, bet ja tev jāmaina, var teikt, lielākā daļa, ne, tas nav normāli, tāpēc tiešām, jā, es nezinu, jābūt laimīgam un jāmeklē tas cilvēks, ar ko tu esi laimīgs kopā. Nu, to es arī tev novēlu, lai tev izdodas atrast ne tikai to vienu cilvēku, bet arī, lai vispārējie tev ir blakus, lai tev arvien izdodas ar treneri iegūt ar vienu lielāku pārliecību pieredzi. Ceru, ka mēs būsim sadzirdēti un ka tās lielās rampas arī tiks uzbūvētas. Es arī ceru. Bet nu tā mēs principā šobrīd jau varam sākt turēt īkšķus par decembri, par tavu lielo izgājienu un jebkurā gadījumā, vai tu nobrauc labāk vai sliktāk, es domāju, ka visa Latvija ir ar tevi. Tā kā paldies par šodienu un mēs savukārt tiekamies jau kādā citā Geto podcastā. Jā, paldies tev arī un atā. Atā.